Capital FM sadarbībā ar kultūras bāru Sapņu un kokteili piedāvā. Studijā eksperts. Hei, sveiciens šīs nedēļas topkadras raidījumā! Atgādināšu to, ka šodien runāsim par Žana Niguleskovu 1953. Gada filmu, kā aprecēt miljonāru. Un tikko dzirdējāt rubrikas pieteikumu, kas vēsta par to, ka eksperts nu jau ir studijā. Nezinu, vai šī raidījuma viesim patiks šāds te uzstādījums, jo mums ir arī bijuši tādi viesi, kas tā kā nepiekrīt, un ka viņiem pat liekas, ka eksperts tas ir tāds kā, nu kā, lamuvārds. Iepazīstinu, šajā stopkarts raidījumā man pretim ir Jānis Skutelis. O, labrīt! Un labvakara tiem, kas mums klausīsies atkārtojumā otrdienas vakarā. Jānis, saka lūdzu, vai, jā, pirms vēl skanēja dziesma, prasīja Jānim, kā tad viņu pieteikt labāk, un nonācām pie secinājuma, ka vislabākais... Kā ekspertu. kā Jānis Skutelis, bet arī dzen, kā katoliskā improvizācija teātra, kā ko? Pārstāvi, vadītāju, dalībnieku, kā tu pats sevi? Es būšu vadītājs šodien. Tu šodien būsi vadītājs. Jānis, sirsnīgs paldies tev, ka atnāci, ka viesojies šobrīd pie mums, un pirmais jautājums, protams, būs par to, kādas ir tavas attiecības ar kino, cik bieži tu skaties kino, kas ir tavs mīļākais darbs kino lēntē? Manas attiecības kino pilnīgi noteikti nav profesionāls, no, līdz ar to mani iedalīt ekspertu kategorijā. Paldies Dievam nevar. Ja man liekas, ka es neuzskatu to par lamu vārdu, bet es domāju, ka tas jau ir jau robežojās ar tādu zināmu lāstu, jo tu vairs nevar skatīties filmu, nu kā mākslas darbu, bet jau viņš ir jāanalizē, ja tu esi eksperts. Ja. Un paldies Dievam, vismaz tik tālu es neesmu nonācis. Ja es kaut ko skatos, tad es vismaz pārsvarā mēģinu vienkārši skatīties un analīzi iespējams kādreiz ļoti sagribās veikt pēc tam. Kas ir pēdējais, ko tu esi skatījies no filmām? Kolosāla filma, grāvējs. Nu? To, ka tas ir grāvējs, to nevar apstrīdēt, jo tas ir Harijs Poters, pēdējā filma, ko es nostījos. Nu, tikko kameras objektīva arī viena no ziņām vēstīja par to, ka lūk šī Harija Potera daļa ir jau pārspējusi visus plānotos ieņēmumus. Esi skatījies arī iepriekšējās? Jā, nu tas būtu... Es diezgan pie tiem dīvainajiem pieaugušajiem laikam pieaugušajiem cilvēkiem, kas ir lasījuši visus Harijs Poters un arī redzējuši visus Harijs Poters. Un, no, es pat vienreiz biju, man liekas, nejauši vienā grāmatnīcā, kad bija arī jaunieši man apkārt, kas bija Harija Potera cepurēs tajās burvju, jā, un mēs tur bijām ieklīduši ar Janu Kalniņu nejauši, un vienīgi ir lielie, kas alka jaunās grāmatas izdevumu. Tā, man liekas, kolosāls gabals. Bet vēl kāds kolosāls gabals, vai ir kāda filma, kura ir tavā mīļāko filmu topā pašā virsotnē? Nu, tāds noteikti vairāks, bet... Piemini tādu, kas šobrīd nāk atmiņā un kas tiešām uz tevi ir atstājusi pēc noskatīšanās tādu graujošu iespēju. Graujošu tieši. Nu, labā rozīmē. Pozitīvi graujoši noteikti būtu Ceļvietas galaktikas stopētājiem. Man liekas, ļoti laba filma. Jo viņi atstāja arī tiešām graujošu iespēju, jo es pirms tam nebiju lasījis grāmatu un pēc tam izlasīju. Bet... Par ko ir šī filma? Šī filma, tur ir viena ļoti skaista vieta, ja tu neko nezini, teiksim, skatoties pirms tam. Viņi tad tur ir skaista vieta, kad filmas, nezinu, burtiski piektajā, 7. Minūtē tiek uzspridzināta planēta Zeme. Un tad ir ļoti dīvaina sajūta, kas tiešām atstāja graujošu iespēju, jo nav vairs skaidrs, par ko būs. Jo ir tāds, tiešām man skatoties ir pašam tāds neizprotama sajūta, ko tagad. Jo nav vairs nekāda atskaitas punkta, par ko tagad tā filma būs. Bet tur izrādās ir daudz kas. Un tā, liekas, redzes viedokli paplašarošu filmu par to, ka viss, kas vēl ir, izņemot to,
ko mēs varam iedomāties. Viņi īstenībā ļoti arī smieklīgi, kas jāatzīmē. Par citu, tev nevar nepajautāt, vai tev komēdijas ļoti vai netik ļoti patīk, jo kā nekā tev pašam, tomēr tā darbības sfēra ir saistīta ar šo žanru. Ja konkrēti runā par to pašu apzīmējumu, kad filmai apakšā ir rakstīta komēdija, tad noteikti var teikt, ka tas, man liekas, ļoti rads gadījums, ja viņi ir smieklīgi. Piekrītu, jā. Jā, protams, gadās nejauši kādreiz. Jā, tas gan, tas ir tā, ka kā kuram režisoram paveicas. Jā. Jo tur ir tāds, tas, nu, ko arī nevar pārmest, jo tā ir tāda izklaides gabals, kas ir paredzēts maksimāli lielai auditorijai. Un tur ir jāsaliek maksimāli vienkāršas lietas, lai pilnīgi visiem tas varētu likties pie zināmiem apstākļiem smieklīgi, nu, ko nevar arī pārmest. Bet, nu, tas pats, man vairāk patīk, ja tas, man nāk smiekli no ticamības brīža, ko komēdijā panākt ļoti grūti. Jāni, klau, vai tu esi redzējis šo konkrētu filmu vai arī kādu citu, kur spēlēm Merlīnam un Rok? Ļoti iespējams, ka šo filmu esmu redzējis, bet... Tev atgādināt, par ko tā ir? Tur ir tā kā trīs galvenās lomas atveidotājas sievietes, un tad viņas pa visām varītēm mēģina aprecināt miljonāru. Jā, ļoti iespējams vēl projām, kas esmu redzējis šo filmu. Ja būs vēl kaut kāds tā kā, uzvedinājums no manas puses, varbūt būs 100%, ne? Nē. Ne šoreiz. Nē. Labi, Jāni, bet saki, vai tu kādu citu esi redzējis? Un vispār, ko tu vari, vai tu vari kaut ko pateikt par Merlīnu Monroe? Varbūt, ka viņai ir bijusi tiešām, pat tiešām ļoti skaista sieviete. Varbūt, starp citu tā var būt. Visnotaļ ticams pieņēmums. Es redzēju lielu statuju, ka viņai ir uztaisīta. Kurā ir, vienā? Man liekas, ka Čikāgā. Tu tur esi bijis? Paldies, ne vēl, diemžēl, bet... Cerēsim, kādā notiks? Jā, viņa bija milzīga, tieši tā no bildes, tur, kur viņa ir tā kleita gaisā uz metro ventilācijas. Un tāda arī statuja ar to kleitu galšanā? Jā, un tur stāvēja fotogrāfijā viens vīrietis zem kleitas, rutiski zem Merlīnas kleitas, un fotografējās, man liekas, ļoti labi doma. Kā ar tām citām filmām? Merlīnas? Jā, nu kur mums tā? Es varētu būt pie tiem cilvēkiem, kas nav fans tam laikmetam, jo, man liekas... Kāpēc? Jo, nu, man pašam vairāk, droši vien, ir svarīga kaut kāda tā, nu, identificēšanās lietiņa, lai es saprotu, par ko ir stāsts. Līdz ar to, ja... Tā jāsvēlās, tu nesaproti, par ko ir stāsts. Ne, nu, es saprotu, pa ko ir stāsts, bet tas man neuzrunā, jo tas man neskar nekā, jo man tā nav. Jo tev nav aktuāli aprecēt miljonāru, jā? Nē, tieši tā. Daudz mēģina grib aprecēt mani. Jā. Bet šaubam. Jā, pēc ticu. Forbes publicētās statistikas tā vērtētu būt. Nu, un kāds ir izredzes kādai? Lielas. Nopietni? Jā, protams. Kādai ir jābūt meitenei sievietei, lai varētu aprecēt tevi? Nu, Merlina. Merlina aiziet, jā. Nopietni? Nē, nē. Tad obligāti jābūt? Nē, viņai nav jābūt mirušai skatīt. Bet kā ir ar blondajā dzirdē? Nav obligāti. Nē, tas. Nu, tas tā, bet tas piedarās pie lietas. Zinēju, Ilze, kas arī ir šī raidījuma otra vadītāja, viņa parasti mūsu viesiem uzdot tādu jautājumu, kas ir tāds kā iepazīšanās jautājums. Kā tu sevi raksturotu ar trim priekšmetiem? Obā. Aha! Es tēram? Tas ir labs, jā. Vienu es paņemtu noteikti kafiju, kas man varētu noderēt. Tad par ko režisoram paņemt arī cigareti. Jo režisors un cigareti tās ir... Nē, nu, kafija un cigaretes, jā, tam režisoram par ko. Skaidrs. Labi, jā, man ļoti patīk tā filma arī. Jā, vēl es gribētu domāt kaut kādu grāmatu, jo es ļoti gribētu daudz lasīt. Tu gribētu? Jā. Man bērnībā sanāca daudz labāk nekā tagad, jo es bērnībā izlasīju visus Šekspīrus un tagad es nevaru, tagad es lasu bērnu grāmatas. Bērnībā es paņēmu nopietnu klasiku, tagad Dostojevskis neķerās. Neķerās, bet kāda ir mīļākā grāmata? Zinu, no nopietnēm vai no nenopietnēm? Gan varbūt, protams, sāksim ar to nenopietnu, jo... Ceļveids galaktikas topētājiem nav labākas grāmatas, ja? Aha.
triloģija četrās daļās, kolosāla grāmata. Nu, bieži? Un visas četras tu tā kā... Jā, nu viņi nav lieli, viņi nav tā Raiņa kopotie raksti, tas ir tāds... Viņš mazāk. Jā. Nu, tās nopietnās sadaļas? Tāds nopietnās, vajag sen nav lasīts. Noteikti, nu, idiots kolosāls. Tu to esi... Tas bija skolas laikā kā obligātā literatūra vai tomēr pats paņēma rokā un... Ja, to gan es pats paņēmu rokā. Man bija kaut kāds krievu periods, kad vajadzēja viņu pamocīt. Krievu valodas? Nē, diemžēl nē, tas būtu pārāk ilgi, es vēl lasītu tagad. Oh. Nav gan tā, ka es nevaru palasīt grieviski, bet tas aizņem daudz vairāk laika, daudz vairāk. Jāni, ja tev būtu iespēja, noteikti tev arī šī iespēja ir, bet tātad iztēlosimies, ka tu esi režisors. Iztēlojamies. Iztēlojamies, par ko tu uzņemtu savu filmu? Noteikti tur tā kā būtu kafija, cigaretes, tajā brīdī tu padomātu. Jā. No. Es zinu, ka tā ir ļoti grūta izvēle, tāpēc, jā, ka... Jā, režisori šo to ilgi ņemās. Jā, es esmu ko vienkārši drošiem. Kas būtu vienkārši? Vienkārši puisi, es pieļauju. Es ņemtu puisi, jo meiteņu dzīve man ir noslēpums, tāpēc izvēlētos puisi. Tas būtu latvietis. Un tā. Ja, nu, mēs visi zinām, ka katra cilvēka dzīves stāstā var atrast konkrētu periodu, kur var pārvērst kolosālā filmā. Var, protams, arī kolosālu periodu pārvērst nekolosālā filmā. Bet, nu, pats iespējas ir dažādas. Es vienkāršo, es zinātu, ko fantastiku netaisītu. Vienkārši kaut kā tā kā dzīves stāstu, jā? Jā. Es atceros, ka bija režisors, jo man ir ļoti laba atmiņa. Bet bija kolosāli viena filma no tieši, man liekas, Merlinas laikiem, kur bija puisis brauc ar motociklu. Tā bija izfilma. Puisis brauc ar motociklu, kādas minūtes, nezinu, cik tur, 11. Un tā bija visa filma, un vajagās viņš satika meiteni. Visa filma bija kadrs no motocikla priekšas pa ielu. Un, lai Parīzi viņš ir brauc, un vajagās viņš atbrauc un satika meiteni, un filma beidzās. Un tas ir kaut kas, ko es, teiksim, varētu pacelt. Jā, tu arī pirmīgi minēji to, ka tā laika filmas, kad Hollywoodā uzplauka Merlinas Monroe laiks tev nevisai, tad saki lūdzu, kādas tad filmas tev tomēr vairāk patīk, kuru gadu filmas, jā? Nu, droši vien, kad mūsdienām nav nevainas, jo tās es saprotu. Tas... Visas saprota. Arī to Shutter Island esi skatījies ar Leonardo DiCaprio galvenajā lomā? Jā. Skatījies, jā? Jā. Nu, jā, nu... Saprati? Nu, tā jau tur jau arī ir tas stāsts, tā kā... Filma nav... Filmas darbība nerisinās mūsdienās, bet viņi ir taisīti mūsdienās, līdz ar to viņi ir pieskaņoti nedaudz cilvēkiem, kas viņi skatīsies. Un tur ir parūpējies kāds par to, lai man tas arī būtu tā kā aktuāli un tā. Bet tas ir ļoti dārka filmas, tādām īpaši neaizraujos. Mēs iepriekš runājām par komēdijām, liekas, Darjeelinga. Limited ir tāda filma, kas nav komēdija, ja, bet man liekas, viņa ļoti smieklīga filma. Man liekas, tā varētu būt drāma tīrāpa īstenībā, bet ar tādiem elementiem. Tas vienīgais režisors, kas atceras, Wes Andersons, man liekas, tas ir viens no favorītiem, kas ir, man liekas, ļoti daudz tādas filmas, ko var noskatīties vēl un vēl. Hei, sveiciens Stopkadras raidījumā! Šīs nedēļas konkursa jautājums būs par... Lielisko vietu Blauņa ielā 32, kulturālais bārs, sapņi un kokteili. Šī raidījuma sākumā minēju tādu lietu, ka tūlīt pat un jau norisinās un vēl tuvākā laikā norisināsies karaoke festivāls. Tātad rīdzenieki ir laipni aicināti Blauņa ielā 32 nākt un pārbaudīt savus spēkus dziedāšanā savukārt jūrmalnieki to dara majoros, un jautājums ir par to, ko es starp citu, protams, ka minēju, kurā nedēļas dienā, protams, ka vakarā notiek šie karaoke vakari. Pateikšu priekšā, pulksten 21. Ir starts, kurā tad dienā? Pirmdien, otrdien, trešdien, ceturtdien, piekdien, bet varbūt sestdien vai svētdien. Pareizās atbildes sūtām uz mūsu raidījuma e-pastu stopkadrs@capitalfm.lv. Kas ir balvās? Balvās ir brīnišķīga iespēja jau šo trešdien apmeklēt sapņus un kokteļus, noskatīties filmu, Žana Negulesko filmu 1953. Gads.
Gads, kā aprecēt miljonāru, un pie tā visa ne tikai noskatīties, bet arī izbaudīt garšīgu dzirkstošu vīnu. Siera augļu plates būs jūsējās, ja pareizi atbildēsiet uz jautājumu. Tātad vēlreiz, kurā darba dienu vai arī brīvdienu vakarā notiek karaoke atlase sacensības, tāds kā iesildīšanās posms pirms lielā čempionāta? Tas notiek Blaumiņielā 32, bet jautājums ir par dienu vakaru, kad tieši. Atgādinu, ka šajā raidījumā mans viesis ir Jānis Skutelis. Jāni, vai tu vēl te esi? Jā, es esmu šeit. Jāni, parunāsim par tavu radošo profesionālo jomu. Parunājam. Ar ko tu nodarbojies šobrīd? Galvenokārt, varbūt tu šobrīd atpūties, ar ko tu plāno nodarboties rudenī, atgriezties pie Karaliskā improvizācija teātra vai kādi citi plāni? Šobrīd, tad bija precīzi minējumi, šobrīd nodarbojos ar atpūtu. Jā, vienā no intervijām man patika, kā tu teici tieši par šo atpūtas aspektu, ka atpūsties, nu tas arī ir darbs. Tas ir noteikti darbs. Un tas ir diezgan grūts darbs. Jā. Prasti labi atpūsties, un nekā nedarīšanā ir pat iespējams tikpat grūta kā kaut kā darīšanā. O, tas, tur es biju lielā lidojumā, atcīm redzot tajā brīdī, jo to es noteikti nemāku neko nedarīt. Man atpūta šobrīd, viens no atpūtas veidiem turpinās jau, man liekas, jau gadu vairāk, duši vairāk, un remonts virtuvē. Jā, un tad es tur mēģinu kaut ko sakrāsot, līdz galam pabeigt, un man atpūta saistās ar cita kaut kā darīšana, nekā ierasts. Un tā. Bet tur par plāniem, jā, nu droši vien. Nāks septembris, Karaliskajiem teātrim būs atkal improvizācijas teātrums arī. Būs jauna sezona, kaut ko mēs tagad sāksim jau augustā lēnām rušināt, saprast, ko mēs varam uzlabot, pamainīt. Padarīties visādāk savādāk, jā, pārsvarā brīvs. Gara vasara, starp citu, būšu. Jā. Šī, jā? Jo tā turpināsies... Ir festivāls tāds, gara vasara. Jā, jā es būšu pasniedzējis tur. Es smieklīgi mācīšu improvizācijas teātri festivālā, kurā nav nekāda sakara ar improvizācijas teātri, jo tas ir, es domāju, vairāk tāds jogotājiem un meditētājiem paredzēts. Bet, kad notiks garā vasarā? Kā ir iespējams pieteikties? 12, 13, 14 augusts. Jā. Nedēļas nogala. Kurā vietā? Internetā var pieteikties. No viena, bet nezinu, tad pasaki, kurā vietā internetā var pieteikties. Gara vasara, kom, man liekas, ir tāda lapa. Jā, progresīvajiem cilvēkiem, kas mēģina sevi pazaudējuši, mēģina atrast atkal. Internetā var arī apskatīt mūsu stopkadas raidījumu sadaļu, tā ir atrodama facebook.com, noteikti arī garā vasara jā, tur ir atrodama, jā. Ja runājam par mūsu raidījumu, tad jā, tur var gan sekot līdzi aktuālajai informācijai par kādu filmu, mēs runāsim nākamajā raidījumā, kas ir aktuāls tuvākā laikā, bet arī dzer noskatīties video, jo nav tā, ka jūs tikai mūs šobrīd dzirdat. Mūs pēc tam vai arī noskatīties, paskatīties. Jāni, paturpināsim par tavu radošo profesionālo. Kā tu nokļuvi līdz improvizācija teātrim un vai tev bērnībā bija tāds, varbūt, sapnis? Kā tu vispār jūties tajā amploā, kādā tu darbojies Karaliskajā improvizācija teātrī? Amploā? Tajā kādā es darbojos, jo tad ir labi, paldies. Man ļoti patika tava stāva izrāde, Un kā tajā atjūties, Nu, tas attīstām žanrs, tas ir attīstām žanrs, jā, tur ir daudz ko darīt. Ir arī tādā, nezinu, vīzija līmenī ir jau top nākamā stāva izrāde arī. Un es ļoti gribēju septembrī, bet es domāju, ka tas ir naivi. Es tā domāju. Jo vēl ir garā vasara. Vēl ir vasara, vēl, jā, un viss vēl ir jāizdara tāpat, kas ir saistīts ar improvizācijas teātru. Līdz ar to septembrī nē. Bet, jā, kaut kad sezonas sākumā visnotaļ varētu būt, ka es sasparošos un taisīšu vēl vienu. Jā. Labi. Par nonākšanu vēl bija. Tieši tā, par nonākšanu un par tiem, arī tiem bērnības sapņiem. Bet sākumā par to nonākšanu. Kā tu tur nonāci? Apzināti, neapzināti, vai vienkārši tā gāja garām un hops! Tas sākās iespējams, ka daudziem cilvēkiem ar Hamletu ir tāda kolosāla vieta. Spēlēt Hamletā, jā? Jā. Mēs bijām aizgājuši ar Variņu draugu un viņi man bija pierakstījuši, ka man bija jāspēlē, kas bija pārsteigums un tā arī es tur spēlēju vēl kādu ilgāku laiku. Bet tam jau tas viss sāk attīstīties savādāk. Un par ko tu sapņēm kļūt bērnībā?
Man bija bērndārzā, man liekas, ieraksts. Man jautāja šo jautājumu, par ko es gribu kļūt, un es teicu par pažarnieku, bet viņi izlaboja un ierakstīja ugunsdzēsēju, jo neatzina to vārdu, laikam, par korektu. Bet, lai es gāju, viss mainījies, un pēc tam kā tie apstākļi tur... Nu, par ugunsdzēsēju es nekļuvu. Tā ir labā ziņa. Tā, ir labā tā tiešām ziņa. Ir labā ziņa. Visiem tiem, kam kādreiz savaigās ugunsdzēsējus, var pateikt visu kārtībā, es par ugunsdzēsēju nekļuvu. Dīvaini. I need you tonight. Mēs arī alkstam gan kino, gan arī vēl joprojām šeit, ka vedelu pie mūsu viesi Jānis Skutelis. Jāni? Jā, redzināt. Tā kā sākās tur citā mūzika, liekas, ka būs lambada. Tas tā, bet nav. Bet mēs vajag tādā jūs. Vajagi. Mums par citu, jā, klausītāji, tikko aizkadrā bija tā, ka lūdzu Jānim, varbūt tu. Tā kā mums šodien tiešām, man viss bija saplānots, likās, ka klausīsimies Merlinas Monroe dziesmas tik viena šajā raidījumā. Nu, kā ir tā ir, priecē mums arī citas labas kompozīcijas. Un uz aicinājumu Jāni, nu, uzdziedi to slaveno. Jāni, varbūt vismaz meldiņo. Pupupidu. Jā, ļoti labi. Un tad Jānis vēl piebilda to, ka daudz cilvēku mums pateicīja, ka viņš nedziedās. Jā, es domāju, ka nevajag sabojāt cilvēkiem dienu. Zin kā, visi kaut kas ir korķi un grūti tāpat jau ir. Grūti atgriezties no festivāliem, grūti varbūt pēc darba dienas braukt. Nu ko, Jāni, jā, sirsnīgs paldies tev, ka šajā stopkadras raidījumā tu pie mums paviesojies. Paldies, ka uzaicinājāt. Jāni, jā, varbūt uz atvadām tu gribi klausītājiem novēlēt kaut ko, nebūt attiecībā uz filmām, ko tu iesaki skatīties vai neskatīties, ko tu iesaki apmeklēt vai neapmeklēt? Es varētu... Viskārtībā? Es varētu noteikt... No filmām tas... es varētu ieteikt izvēlēties, ko skatīties, neskatīties visu pēc kārtas, jo... Man liekas, ka ļoti daudz ir lietas, kuras mums notiek apkārt, kas nav foršas, un... Man ir nelāga sajūta, ka viņas ļoti saistītas ar nelāgām filmām, kuras cilvēki skatās un... Tad es pēc tam realizējas dzīvēm? Nu jā, nu... Cilvēki tas, pārāk ir ietekmējami? Cilvēki ir diezgan ietekmējami, un ekrāni ir lieli, skaņa ir šausmīgi skaļa, un tas rada tādu sajūtu, ka tas viss ir arī realizējams dzīvē, un ka nekas nav pa īstam, bet īstenībā viss ir. Vajagais pašas filmas, kur arī neviens nemēģina iestāstīt, ka nav tā. Nav tā, rudenī sekojam līdzi karaliskā improvizācija darbībai, tur, kā Jānis teica, būs kaut kas jauns. Nu un ko, un tiekamies svētdienās un otrdienās. Es, protams, no jums vēl neatvados, centīšos vēl pāris vārdus uz atvedām pēc dziesmas, bet šobrīd gan sakām Jānim paldies un lai tev labi veicas. Paldies, lai jums veicas arī. Turpinājumā Capital FM ēterā paklausīsimies Red Hot Chili Peppers ar kompozīciju Show. Frekvence Rīgā 94,9 Vakarā 97,1 Oh, jā! 95,9